Labdien visiem! Kā jūs laikam zinat, mans vārds ir Jurijs, un es pastāstīšu par bišu pieturšanās novērošanas sistēmu. Tātad, galvenā ideja šai sistēmai ir tāda, ka mums ir viens vai vairākas stropi ar bitēm, un mēs lasām no viņam temperatūras un mitruma smērījumus no sensoriem, kā arī veicam šo stropu video novērošanu. Tad kopa sistēma izskata šādi, ka šī sistēma tika realizēta manā bakalaura darba ietvaras, un mums bija divi stropi. Katra stropa tika iebūvēta divi temperatūras un mitruma sensori. Vēl divi sensori tika iebūvēti zem stropa, lai pasargātos no lietas, nu vispār no apkārtējās vides ietekmes, lai mums būtu ticama temperatūra, nu, ticama mērījuma par temperatūru un mitrumu ārpus stropiem. Un tas viss Tā visa informācija no sensoriem tika novasīta ar komunikācijas iekartu tam pastaņu un sagabāta datora. Un arī tika veikta video novērošana. Viena kamera filmē abus stropus, un otra kamera filmē vispār apkārtējo vidi. Un tas arī tika sagabāta tajā paša datora. Tika izmantoti šāda tipa mikroshēmas. Viņas bija iebūvēti viens analoga temperatūras, ne, analoga mitruma devējs un digitālās temperatūras devējs. Ar šādu tempastaņu komunikācijas iekartu tika novasīta informācija. Visi sensori tika saslēgti viena tika un padodot signālu šo te iekartu, viņa novasīja informāciju no visu sensoru tika. Šāda te izskatās sistēma kopuma. Tātad mums ir divi stropi. Un viena kamera, kura filmā abas stropas, un otra kamera, kura tieši novēro apkārtējo vidi. Tātad šādi izskatās pats strops ar iebūvētiem sensoriem. Šeit vēl viena bilde. Tātad sensori tika izvietoti katrā stropas sānos un apakša, un vēl pa vidu tieši, kuru ir bits arī pārsvarā dzīvojas tas stropa vidu. Un tad šie divi sensori tika izvietoti ārpus stropa. Un pēc tam tika ieliktas bites. Sākumā tas bija neļausājums, pēc tam viņas izolga. Nu, šādi izskatās kamera ārpusē, un arī pamēģinām šo pašu ieslēgt šo sistēmu pa zīmu. Un tika iegūta šāda attēla, un arī, diemžēl, temperatūra tika lasīta vēl, bet mitrums jau pārstāja lasīties pa zemi, un tur kaut kas notika ar tiem mitruma devējiem. Un tātad, lai tu izdarītu, tika izstrādāt uzrakstu programmas iešvaru pauda, ar kuru palīdzību var nolasīt visus šos mērījumus no sensoriem. Var apskatīt arī temperatūru konkrētā punktā, lai nevajadzētu skatīties, kas mums par devē un kāda ir temperatūra, bet šeit var grafiski paskatīties konkrētā vieta, kāda mums ir temperatūra. Arī var apskatīt vēsturiskas datus, kuri jau tika nolasīt pirms tam, un arī eksportēt uz Excel viņas. Un arī tika izstrādāta vēl papildus drošības sistēma, kurā veica tādu pārbaudi, ja mums netiek asti jauni mērījumi, tad tas nozīmē, ka ar šo sistēmu kaut kas notika, un viņi arī sūtīja e-pastus vairākiem adresātam, lai pateikt, ka nu, kaut kas notika, ir jāpārbauda. Un vēl viens modelis bija tieši video novērošanas, attiecībā uz video novērošanu, tas ir sistēma, kura tika paredzēta tieši spietušanas atpazīšanai. Tika pieņemts tāda ideja, ka spietušanas laikā mainas temperatūras un mitruma parametri iekš stropa. Un šis modelis tika izstrādāts tieši tāpēc, lai nolasītu un analizētu šos tu nolasītus smērījumus un veiktu kaut kādus secinājumus atbilstoši kaut kādiem noteikumiem. Piemēram, cik ātri mainas temperatūra, kāda ir temperatūras svarstība amplitūda un tā tālāk. Un attiecībā uz to viņai būtu jāpieņem lēmums, vai bites gatavojas pietot vai nē. Diemžēl šī sistēma netika darbināta ļoti ilgi, un mums nepietika dati, lai pārbaudītu, vai viņa strādā vai nē. Un, lai to izdarītu, tad nu, vajadz vairāk laika eksperimentam. Un tātad
Video novērošana tika veikta, šis lokus parāda oriģinālu, teiksim, kopā ar video kamerām iegūto programmatūru, kurā varēja uzlikt vēl papildus kaut kādu sarakstu ar laiku, kad jāveic video novērošanu. Šeit bija problēma tā, ka tika veikta novērošana mazākais intervāls 1 minūte, līdz ar to tas video failu pa vienu dienu aizņem ļoti daudz vietas. Un tāpēc tika izstrādāta papildus programmiņa, kurā palaidā uz jebkādu intervālu, teiksim, varam uzstādīt novērošanas intervālu un arī cik ilgi tai programmai jāfilmē. Nu tā, un kas tika kopā iegūts? Mēs iegūmam datus, kurus var pārkalnot, piemēram, šāda formāta. Tie ir dati par 22. augusta 2008. gada. Un šeit ir redzami mitruma un temperatūras merījumi un kā viņi mainās. Piemēram, ja mēs paskatāmies temperatūru, tad var redzēt, ka bišu stropa vidu temperatūra mainās ļoti maz un šeit attiecīgi mitrums arī mainās ļoti maz. Tātad 17.9. tas ir iebūvots stropa sienas, ja? Tas svārstības ir jau lielākas. Un 13.9. bija iebūts zem stropa. Līdz ar to var redzēt, ka temperatūras un mitruma svārstības ir ļoti lielas. Un no tā varam secināt, kā mainās šie parametri iekš stropiem. Kā tas var analizēt? Piemēram, šeit mēs varam paskatīties, te ir atvēlēt temperatūra pa 4. jūniju pagājušā gada. Un, piemēram, ja mums interesē kaut kāds laiks, tad mēs varam paņemt video novērošanas datus un paskatīties, paklikšanāt šeit un paskatīties, atrast to interesēs laiku un arī paskatīties, kāda bija apkārtējais vidas parametri, vai bija lietas, vai bija stiprs vējš vai ne, vai tur cilvēki kaut ko darīja blakus tiem stropiem. Un tas varēja ietekmēt šos bišu uzvedību un temperatūru varēja celties vai krīsties. Kā arī vienreiz šī sistēma arī nokērē to spietašanas momentu, tad šeit var redzēt, ka temperatūra strauji pacelās un pēc tam atri krītas. Te arī ir 3D, tas ir viens iekš bišu stropa vidu, viens uz sienas un tas ir ārējais devis, kā paskatīts, ka temperatūra arī pacelās, bet nebija tik straujas kaut kādas izmaiņas. Un ar šo momentu atrodot uz video ierakstam, tad var redzēt, ka pusstundu pirms šī lieciena vēl nekas īpaši nebija, bites jau sāka tik aktīvi kaut ko darīties ārpusē. Un pēc tam, kad tas moments, spietušas moments notika, tad var redzēt, ka bites izlido ārā un šeit pie šī stropa viņa ir savātas un bišu aktivitāte ir daudz lielākā. Nu, paldies par uzmanību. Ir kāda jautājuma? Kāda?